Christmas card. He's lying. Best Debbie, he's lying. Ne, ne, se ne curisu la ju. Tara, te ke tu esi tu. Bet tagad tu varēsi. Marku vēlu. Scenārijs ir aizgājis garām, Juri. Bet īstenībā, ja dažs labs, varbūt arī atteiktos uzstāties, nu, mums laiks ir aizgājis, tas varbūt tieši ārā, ja? Tad Juris izmanto jebkuru iespēju pārvarēt sevi. Viņš ir fenomenāls draugs. 4 gadi atpakaļ, kad es aizgāju no darba, viņš bija vienīgais, kurš ar mani palika, nu, kā komandā. Un šobrīd viņš jau ir Korona klubā meistars, viņš ir veiksmīgs uzņēmējs. Ar viņu grib fotografēties 5000 cilvēki, mēs bijām startautiskā formā, jo visi gribēja viņu fotografēties, viņš visiem grib pateikt, ka viņš grib uz tualeti, un visi tik viņu ar jums vārdu fotografēties. Tā kā mūsu supermens, mūsu zvaigzne, mūsu iedvesmas avots, mūsu mīlulītis, dažreiz ne tik mīļš, protams. Bet, jā, Juris Sarjaga ar stāstu ratiņkrēslā uz biznesa virsotnēm stāstu. Sveiki visiem. Nu, mans ceļš kovaļu klubā sākās pirms 6 gadiem. Tieši pirms 6 gadiem es pabeidzu maģistratūru, pēc profesijas esmu programmētājs. Un tā sanāca, ka tieši tajā gadā dēļ darba meklēšanas procesa un ar to saistītām lietām man ļoti pasliktinājās veselība. Kā nekad vēl manā dzīvē, ja? Jo dēļ stresa un līdz ar to, nu, attiecīgi viss aizgāja, kā pieskāja. Lūk, un tajā pašā brīdī notika lūdzuma punkts, jo būtiski es pārvelku visam svītru pāri, jo domāju, ja nav, tad nav tā darba. Jo veselība ir svarīgāka par kaut kādu to darbu. Līdz ar to es arī tā izjūtu to lūdzumu punktu. Un tajā pašā brīdī mani iepazīstināja ar korāļu klubu. Ilgi negaidot. Es visu sāku darīt pēc veselības koncepcijas. Veselu gadu. Veselības rezultāti man sākās būtiski uzreiz, jā. Protams, sāku kā ne visi. Normāli cilvēki, es sāku kolavādu. Rezultāti vismums bija saistībā ar manu diagnozi, a pēc tam jau, kā visiem normāliem cilvēkiem, to vajag galvu nesāp, to neslimoju, nezinu, kas tas tāds ir, un tādā gārā, jā. A pēc gada, kad es uzzināju par kompānijas izpēju, ko viņa sniedz, un par industrijas lielajām iespējām, es uzreiz sapratu, ka tas ir tas, ko es sen meklēju. Tas ir tas, ar ko es reāli varu nodarboties. Un nu, tā arī aizgāja. Pamazām sāku
darboties. Un tā kā es, kā jau minēju, pēc profesijas programmētājs, tad man jau neviens plāns radās. Jo es reāli sapratu, ka bez mājas lapas personīgas man neiztikt, lai izveidotu biznesu. Jo man neinteresē kaut kāds lokāls reģions, teiksim, Rīga, jā. Man interesē visa pasaule, jā. Lūk, vēl ok, mājas tāpēc es intensīvi strādāju piecus. Pret. Piecus gadus, kurā ieguldīts nenormāls laika daudzums, zināšanas, enerģijas, ko es pat varu sadarīt, neviens nekabētu to atkārtot, pat es pats personī neparakstītos, bet viss izdevās, es mērķi vienmēr sasniedu, pirmājies tāpēc pabeidu darbu pagājušajā gadā, viss rulē. Arī, protams, paralēli visam tam, visai mājas tāpēc arī, visu darīju, lai virzītos uz priekšu, ja? Lai partnerus meklēt un tā. Lūk, un tagad tā, ko? Ko? Es varu pasaukt par lūpa plāniem. Varbūt nedaudz atkāpšos. Tad, kad es uzzināju par tīkla mārketinga iespējām, un to, ka te neviens tev nekad neprasīs nekādu pieredzi, nekādu to atskaiti un tā tālāk, kas ir tradicionālajā darbā, ja? To es uzskatu par vislielāko ieguvumu priekš cilvēka, ja? Priekš attīstības. Tu mēr scenārijs noju, kad nedaudz. Bet ko es varu citiem ieteikt? Ja jūs esat atradis savu dzīves misiju, savu mērķi, tad nekad, pie kādiem apstākļiem nepadodaties savā mērķa sasniegšanā, neskatoties uz to, cik krūts būs jūsu ceļš, jo neveiksmes būs, bija, ir un būs. No viņam neizvairīties un katra neveiksme ir viens solis tuvāk mērķim. Un līdz ar to strādāt ar sevi, nemeklēt vainu, teiksim,
industrijā, jeb kompānijā, produktus un tā tālāk, jo, kā jau minēju, viss atkarīgs tikai un vienīgi no mums pašiem. Ja? Un šis biznes viennozīmīgi ir komandas darbs. Ja? Līdz ar to komandā vienmēr ir jautrāk. Man prieks būt šodien te, un vēl milzīgāks prieks par to, ka šeit atrodas veseli pieci mani biznesa partneri, tā skaitā viena Zane no Anglijas, kura atlidoja tā. Un, protams, arī vēlos pateikties Vinete, jo Vineta priekš mums ir kā kavaļa mamma, viedozīgi, ja, un motivators. Kurš, kā jau es mēģinu teikt, buvo kuģis, bet mēs visi uzticīgi un traudzīgi airētāji, kuri nekad nepie kādiem apstākļiem nenovirzīsies no kursa, lai cik arī tas vēļš nepūstu mūs pretējā virzienā. Paldies, tev uzmanību.